Mēs zaudējām savus brāļus un māsas. Ar šādu paziņojumu šodien klajā nāca organizācijas World Central Kitchen pārstāvi. Pēc viņu ziņām bojā gājušo vidū ir pilsoņi no Austrālijas, Polijas, Lielbritānijas, ASV un Kanādas. Palīdzības organizācijas auto iekļuva Izraēlas gaisa uzlidojumos. Lai arī auto bija aprīkots ar bruņām un arī darbinieki bija bruņuvestēs, tas viņus neglāba. Izraēlas politiskie un militārie vadītāji izteikuši līdzjūtību un paziņojuši par izmeklēšanas uzsākšanu. Mēs rūpīgi pārbaudām notikušu apstākļus, lai saprastu, kas un kā notika. Tiks uzsākt izmeklēšana, lai pārbaudītu šo nopietno incidentu. Tas ļaus samazināt risku, lai tādi notikumi vairs neatkārtotos. Taču citi pasaules valstu un organizāciju pārstāvji izsaka sašutumu par to, kā šāda traģēdija varēja notikt. ANO pasaules pārtikas organizācija ziņo, ka pārtikas misija, kas iekļuva novējošajā uzlidojumā, bija saskaņot ar abām karojošajām pusēm, un auto bija marķēts, lai to jau no tālienes varētu atpazīt. Šī bija ar šo komandu saskaņota misija, tā bija dekonflikta misija. Šis termins nozīmē, ka abas puses zina, ka misija ieradīsies un abas puses tam ir piekritušas. Auto bija ļoti labi marķēts, bija pavisam skaidrs, ka tas ir organizācijas auto. Pārtikas palīdzības organizācija World Central Kitchen paziņojis, ka uz laiku aptur savu darbību Gazas joslā. Tā bija liels palīgs kardarbības zonā palikušajiem civiliedzīvotājiem, jo no pērnā oktobra izsniedza vairāk nekā 42 miljonus porciju. Vairāku valstu vadītāji, kuru pilsoņi ir starp bojāgājušajiem, uzstāja uz notikušā apstākļu tūlītēju izmeklēšanu. Esmu šokēts un apbēdināts dzirdēt par palīdzības darbinieku bojāeju Gazā. Mēs steidzami strādājam, lai noskaidrotu notikušu apstākļus, taču šobrīd manas domas ir ar upuru ģimenēm un draugiem. Karadarbībā Gazas joslā iesaistītas simtiem dažādas humanās palīdzības organizācijas un tūkstošiem to darbinieku. Pēc ziņu aģentūras BBC apkopotās informācijas, Gazas joslā kopš oktobra bojā gājuši 196 palīdzības darbinieki. Kristaps Vanags, Latvijas televīzija.